Un tad mēs ar to puišeļu, ar to ķīseļu puikam sacentāmies arī tajā upei. Nu, labi, ka tāds labāks laiks. Tukšetai. Tā upī tur, bet ne, cik viņa tālu bija, puskilometru varbūt, varbūt. Nu, nebija tālu viņa tur. Tad taciņu ūdeni nesam no turienes, tā kā tad taciņu visu laiku tur bija mīt, ko es saku, vedu un fermai tur. Un tad mēs skrējām, plikām kājām līdz tajai upītei un atpakaļ. Kurš ātrāk? Un kājas bija sarkanas un karstas, nekas nesācis.